Nav noslēpums, ka Iskola ir uzņēmums no Somijas. Mēs jums parādīsim, kāpēc Soma dodās uz biroju ar lielāko prieku. Seko līdzi! Pie mums atrodams labākās klusumkabīnes pasaulē no Freimerī. Nav noslēpums, ka šīs kabīnes izmanto tādu lielu uzņēmumu kā Siemens, Deloitte, Microsoft. Freimerī nodrošina pilnīgi skaņas izolāciju. Kopš esam pieraduši vairāk strādāt no mājām, arī biroja vide ir kļuvusi mājīgāka. Līdz ar to jebkuru mājas mēbeli ir ļoti viegli integrēt birojā. Bet, ja gadījumā tu atnāc uz darbu noguris vai dienas laikā zaudē produktivitāti, tad ļoti jauki, ja darba devējs spēj nodrošināt tev atpūtas dīvānu nakt, kurš palīdzēs ātrā laikā atgūt spēkus. Ir svarīgi domāt par labsajūtu birojā pilnīgi visiem. Akustiskie paneļi palīdz ierobežot liekos trokšņus telpā. Palīdzam izstrādāt arī projekts ar stabilizētām sunām. Tās palīdz ierobežot lieko trokšņu telpā, kā arī kalpo kā apsļaunošanas elements. Mēs ļoti lepojamies ar savu profesionālo komandu, kas ar lielu vērību strādā pie katra projekta. Par katru klientu vajadzībā mēs rūpējamies ar lielu vērību. Nav noslēpums, ka Iskola ir viens no lielākajiem un labākajiem skolas mēbeļu ražotājiem. Arī Latvijā mēs esam aprīkojuši daudz un skaistu skolu. Mēs esam arī tie, kas spēj iekārtot kvalitatīvu mēbeļu stūrīt bērniem birojos. Ar lielāko prieku gaidīsim tevi ciemos laimīgākajā salonā Iskola. Tiekamies Deko centrā Katlakalna ielā 6D. Atā! Atā.